es domāju, ka salauzās spēle ar himnu dziedāšanu visu kopā. Tādas emocijas vēl dzīvē nekad nebija jūtas, un es domāju, ka tai ir jābūt tradīcijai turpmāk izlases spēlē. Es esmu tik lepns par savu komandu. Un tas, kas te notiek, tas vienkārši ir visiem milzīgs paldies. Tas tiešām ir fantastiski. Tāda atbalstā spēlē. Paldies visiem. Saka, ir bijis himna laikos, kad ir dziedātājs kāds mūziķis vai skan vienkārši atskaņojums. Zosādi uzmetās, šoreiz asaras saskrēja acīs, bet tā pozitīvā enerģija, kas no tā viss bija, tajā brīdī, kad mēs salikām rokas, sākām maukt, tas viss bija uzņemts tā uz mūsu maksimumu. Tas cīņas spars, tā atdeva, tas, kā mēs kapājāmies, un skatītāji mums zina uz priekšu, mēs vienkārši grauzām zemi, un to varēja redzēt, tā kā mēs tiešām atdevām visu laukumā. Jā, es negaidīju tik lielu agresivitāti, tad arī mūsu lielie palīdzēja pāriet pāri laukumam, un tad arī atvieglēja man darbu. Pirmā puslaikā mēs zinām, ka mēs neiemetām savus metienus ļoti daudz garām aizmetām. 25 punktu puslaikā, es domāju, ka tas nav mūsu līmenis uzbrukumā. Labi darbojāmies aizsardzībā, mēs zinām, ka tie 6 punkti ar labu aizsardzību nav nekas. Labi trešā ceturtdaļa, labi iesāca ceturtā ceturtdaļa, un tā arī turpinājām spēlēt, vienkārši iemetām vairāk metienus. Tā kad ir karsts, tad arī komanda forši palīdzēja izveidot man situācijas, un man sanāca nepievilkt šoreiz.